Ir pienācis neticams un svarīgs brīdis. Pēc milzīga pārtraukuma man ir tiesības aicināt mūsu klausītājus uz koncertu klātienē. Bez vādu un radioviļņu starpniecības. Ēkā, kas atrodas man aiz muguras šobrīd, Lielajā ģildē, Simfonieta Rīga ar nepacietību gaida savu klausītāju atpakaļ pēc ilgas prombūtnes. Un es ceru, ka mūsu tikšanās būs apusēji saviļņojoši, emocionāli un nepieciešama. 19. jūnija vakarā skanēs programma, kas veltīta Magnusa Lindberga, Jana Sibelius un Edgara Mākena mūzikai. Mūsu sabiedrotie šajā vakarā būs Rīgas saksofonu kvartets ar jaunu darbu, kas veltīts tieši viņiem un šim koncertam. Un man šķiet, ka šis vakars paies tādā, varbūt, Ziemeļvalstu mūzikas zīmē. Somu mūzika, sākot no Lindberga līdz Sibeliusam, ir spērusi vienā ziņā lielu soli, bet otrā ziņā šī te somu mūzika ir raksturīgā krāsa, šī te klinšu raupjuma garša un sajūta. Man šķiet, ka turpinās cauri paaudžu paaudzēm. Savukārt par pirmatskaņojumu, kā zināms, līdz pirmatskaņojumu nevar pateikt tā īsti neko, taču nopietni runājot, man prieks, kad rodas jauna mūzika, turklāt to raksta komponists, kas ar mums sadarbojas pirmo reizi, jo Edgara Mākena idejas mēs uz skatuves celsim šoreiz šajā piekdienas vakarā. Priekš mums tas būs kā jaunums un noteikti arī kā svarīgs atklājums. Es tiešām ceru uz jauku tikšanos, lai šis ir jauna posma sākums.